tas man drēvo bords. Tētovēju apmēram kaut kādus gadus 6 līdz 7. Sāku tētovēju. Tīri neatceros, iepazinos tētovētājus manā māsī. Kaut kādā lietā aizgājām. Pārsvarāk katru dienu pavadu tētovēšanas studijā. Pamosties no rīta, protams, paiet drogas. Nāc uz darbu, strādā kaut ko veidot dizainus. Pārsvarāk katru dienu tev ir kaut kāds klients, ar ko arī jāstrādā. Studijā, nu, druskīgi kaut kādas 8 stundas pavadu. Tā kā darbdienas sākas no vieniem līdz 18:00. Protams, tas ir ļoti tāds maināms laika periods. Ir, kad klients sanāk, ir viņam jau gatava ideja. Un ir klients, kas ienāk, viņš it kā kaut ko zina, kaut ko nezina. Vieglāk ir, protams, strādāt ar klientu, kas jau zina apmēram, uz ko viņš tā kā veidos, gribēs kaut ko redzēt no tā savu dizainu uz ķermeņa, kurā vietā. Ir klients, kas ienāk un pasaka, sorry, es gribu kaut ko, bet es nezinu ko. Nu, tad es nevaru palīdzēt, jā, dažkārt tā es sanāku. Tad tu vienkārši klients sēdi un mēģini dabūt to ideju ārā. Nepatīkams pieredzes pirmā noteikti, kad cilvēks ģips, tas ir noteikti tā pieredze, ko atceries visu mūžu pirmais ģips, tošais cilvēks, kas ir paģības pie tētovējiem. Kaidinoši klienti, kas tev sēž uz nerviem un mēģina koridēt, kā visu ko darīt. Ģimene teikt jau ir pieredus pie maniem tētovējiem. Stories bija tāds, kad es sāku tētovēt rokas veselu gadu mājās staigā garās piedurknes un tēta baidījos. Jā. Tagad pēc 6 gadiem jau tētim ir aizturētas abas rokas līdz pusē, var mainīt cilvēkam loģiku. Jā, nu, no malas visi daudz man pārsvarēja. Nu, to puslielākā daļa ir pazīstama tētovētāji, kas ir tajā pašā draugu lokā, mēs arī točījām visu. Pārējiem, nu, joprojām ir cilvēki, kam ir aizspriedumi par to.